Ciao! Ko jūs te darāt? Skolā iekšā neiesiet? Tūlīt jau sāksies stundas. Nē, es izdomāju, ka nav vērts. Kāpēc? Ai, nezinu. Nav motivācijas. Tieši tā. Es izdomāju, ka es būšu aktrise, un to matemātiku ķīmiju galīgi nevajag. Bet mēs būsim rock zvaigznēs. Es Sirīšu Bungas. Es būšu solists, un mēs kopā ceļosim apkārt pasaulē. Jā! Rock and roll forever! Aha, mēs gan tomēr iesim. Jā, nu neiet, nu. Tam stundām taču nav nekāda sakara ar reālo dzīvi. Tiekamies vēlāk. Atā. Čau. Čau. Varbūt tomēr aizņems pēdējām stundām? Nu nē, nu galīgi nav motivācijas. Piezinām varbūt meitenēm? Ja telefona bateriju beidzās. Man arī. Ev! Nu? Nu, bet rock'n'rolls! Jā. Izskatās, ka beidzās stundas. Nedzēr, dar kad slāps. Un vienmēr zināt, ka mani kāds glābs. Es būšu mierīgs un... Čau! Nu, kā gāja skolā? Kārtējā stulbā garlaicīgā diena. Vai ne? Mums gan rock'n'rolls! Nē, vispār gāja ļoti labi. Es braukšu uz Angļu valodas olimpiādes Portugāli. Superīgi, ne? Ā, nu jā. Forši. Tad vēl mēs literatūrā lasījām Šekspīru. Starp citu, Elizabet, es dabūju Džuljetas lomu. Jā, žēl, ka tu to nedzirdēji. Martai tiešām ļoti labi sanāca. Ā, jā. Nu jā, nu tad braucat uz savu Portugālu. Brauksim arī. Veiksmīgi. Paldies! Protams, prieks par jums. Yes! Tev! Uz kur ar jūs? Skolu. Nakt ar mums. Nu, es ar mammu parunāju un es uzzināju to, ka, lai aktieros iestātos, vajag tur šo to zināt un tā, un liels konkurss. Tāpēc mēs iesim uz skolu. Bet kad rock'n'rolls? Nu, rock'n'rolls, nu to var brīvdienās ar, nu, vai pēc skolas. Nu, es parībā, jā. Man tāpat labāk patīk reps, sorry, es jau. Ejam. Čau. Ej, nu paga! Man tas rock'n'rolls jau ar tā. Tieši tā, es jau. Lai es man pa vidu. Nē, nē. Mēs jau. Es gribēju. Es gribēju.